Nedēļa no Lāčplēšdienas līdz valsts svētkiem ir laiks, kad pieminam gan savus tautas varoņus, gan godinam savu valsti. Gan arī tas ir laiks, kad katram būtu vērts pārdomāt savu attieksmu un piederību šai zemei un tautai. Un varbūt tāds mazs simbolisks atgādinājums ir arī sarkanbaltsarkana lentīte šajās dienās. Šādas kopīgas akcijas liek cilvēkiem vismaz aizdomāties par to, kur es dzīvoju. Kas ir mana valsts, kas ir mani cilvēki, kāds ir manas tās pamatvērtības, tās pamatlietas. Un no tādiem mazumiņiem, no tādām sīkām, niansētām lietām, man liekas, veidojās tas viss lielais kopums. Jā. Un sestdien Valmieras kultūras centrā tad arī var teikt bija Latvijas svētku simbolikas darbnīca, locot karogkrāsas lentītes. Kāpēc izvēlējos? Tāpēc, kad es esmu LSKJ Latvijas sarkanā krusta jaunatnē, un mums cedara. Bet tas ir tikai tāds pienākums vai tomēr arī? Nē, nu gan jau, ka tas nav pienākums, bet nu, tas ir vienkārši jānāk un jādara. Es iedomājos par to, kādiem cilvēkiem dalīs un es iedomājos par Latviju un ir ļoti tāda patriotiskāka sajūta. Vai no šāda maza karodziņa mēs varam arī, kā lai saka, to patriotismu rosināt? Nu, tā ir viena maza daļiņa. Un no mazām lietām kopā veidojās tās lielās. Jo nevar būt uzreiz kaut kas tāds uzspīlēts, samākslots, pēkšņi liels, ja nav tāds no sīkām lietiņām, kas neveidojās. Piedalīties lentīšu locīšanā Šneideru ģimene ieradusies kopā ar bērniem. Pašlaik mums sabiedrībā ir viedoklis, ka par patriotismu jārunā skolā, bet patiesībā ar patriotismu ir jāsāk mājās. Un tāpēc mēs šodien izlēmām visi ģimene atnākt. Visi ģimene? Jā. Mēs izlasījām pašvaldības avīzē, ka ir tāda iespēja un nolēmām, ka lūk bērniem jāparāda, ka savu valsti jāciena ir katru dienu. Ne tikai rīt, 11. novembrī vai 18. novembrī, bet katru dienu. Ai, kas pat ir vēstures skolotāja atzīst, ka vērojot skolēnu attieksmi pret savu valsti, galvenais secinājums jau ir tas, ka bērns jau ļoti jūtīgi uztver un veido savu priekšstatu tieši no ģimenes. Mājās viņi to neapspriež. Nu, vispār viņi neiet ne uz muzejiem, nu nekur, jo patriotismu jau nevar ieaudzināt vienā dienā, tas ir vienkārši tāds arī ģimenes darbs un interesi par Latviju, par Latvijas valsti, par tās vēsturi, par dabu un tā tālāk. Varbūt ļoti bieži mēs arī sabiedrībā, mēs tik daudz negācijas runājam, ka tam bērnam to nu, nospiež šo vēlmi lepoties ar savu valsti, jo ar bērniem var ļoti daudz ko, teiksim, panākt un izdarīt un viņiem ir, viņi būtu pat ļoti ieinteresēti un tādi viņiem interesētu, kas ir viss pasākums, kas saistīts ar mūsu valsti un tā tālāk. Es domāju, ka vecākiem ir problēmas. Bet kā tad būtu recepte mums pieaugušajiem, lai savu valsti un zemi mēs cienītu un spētu ar to arī lepoties? Es domāju, varbūt mazliet vairāk pašpārliecinātības un cieņa arī pret sevi. Jo, ja es necienu sevi, tad es arī nevaru mīlēt to vietu, kur es dzīvoju. Patriotisms patiesībā ir vairāk kā uz āru izskan. Un tanī brīdī, kad tiešām kaut kas tāds notiek, tad mēs savu valsti aizstāvam gan sarunās, gan dažādu viedokļu apmaiņās, bet ikdienā to mēs neizrādām. Un mums brīžiem ir kauns par to, ka mēs tāda maza tautiņa un mēs neko nevaram. Bet, ja mēs gribam, mēs varam ļoti daudz, tikai mēs par to nerunājam. Tad ar mums nemaz tik bēdīgi nav? Jā, vajag sacensties saskatīt pozitīvo un neaizmirst to pozitīvo. Un ja ir vēlme šajās dienās, līdz Latvijas valsts dzimšanas dienai ik katram apliecināt savu piederību savai tautai un zemei, piespraužot šo sarkanbaltsarkano lentīti, tad to bez maksas var saņemt Valmieras turisma informācijas centrā un arī Valmieras muzeja izstāžu namā.